Jā. Labi. Izdurīja miesas bojas. Jā, tieši tā. Neatlaikuma medicinas palīdzības doto brīdi ir nepieciešama. Jums ir, ja ir, tad mēs izsauksim. Izsauciet mani galvas rēboņi. Jā. Izsauciet. Tad jums vajadzēs uzrādīt apliecinot dokumentus. Labi. Es sev šai pozicionēju kā cilvēks, nevis kā persona. Es jums neko uzrādīt nevaru. Cilvēku tiesības, tā esam vaļā un viss, okei. Okay. Personas kauts arī nav. Kas? Personas kauts. Es, es sevi te neapliecinu kā persona. Tad jūs tiekat aizturēt par identitātes slēgšanu. Labi, labi. Man nav nekāda iebilduma. Labi, okei. Okay. Asiduroši priekšvadi jums ir? Nē, nav. Uzradiet kabatas saturu. Kabatas tas ir viss, kas ir atslēgas mašīnas. Lūdzu, te viņas ir. Jūs mašīnu arī netaisaties pārvietot? Pagaidiet, es saprotu, ka tu aizturēts esmu cilvēki, miļa. Ja jūs nevarat uzrādīt ne paštaltiešu dokumentu, ne nosaukt personas kodu. Nevis uzrādīt, es kā cilvēks cilvēkam nav jāuzrāda, es neesmu persona. Nu tad viss, nu. Jūs vārds uzvārds arī nav? Nē, manu mamma nosauc ar tēti pa Daini, un es no tēvu mantos uzvārdu Grabovskis. Jā? Dzimšanas dati. Dzimšanas dati? Jā. Man vajag? Es esmu dzimis pirmajā... Vajag sastatīta protokolu jums. Mums tas vajadzīgs. Protokolu? Jā, identificēt jūs. Vai nu nosaucat personas kodu vai dokumentu? Es dzimšanas gadu personas kodu, tad personas kods ir persona. Ja es sevi nepozicionēju kā persona, tad dzimšanas gadu es varu nosaukt. Jā, nu, ir dzimšanas gadu. Nu, pirmais...